Mēs ieklausīsimies Jozuas grāmatas vārdos, kurus lasām trešajā nodaļā. Tauta devās ārā no savām teltīm, lai ietu pāri Jordānai, un priesteri nesa šķirstu pa priekšu tautai. Kad tie, kas nesa šķirstu, nonāca līdz Jordānai, un priesteri, kas nesa šķirstu, bija iebriduši ūdenī, bet Jordāna bija pārplūdusi līdz pašiem krastiem visu ražas laiku, tad ūdeņi, kas tecēja no augšienes, apstājās kā valnis līdz pat Adamas pilsētai, kas blakus Cāretānai. Bet ūdeņi, kas tecēja lejup uz Klajumu jūru jeb Sāls jūru, izsīka, un tauta pārgāja upi iepretī Jērikai. Un priesteri nesa kunga derību šķirstu, droši stāvēja sausumā Jordānas vidū, un viss Izraels gāja pāri pa sausu zemi, līdz visa tauta bija pārgājusi Jordānu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kas notiek tad, kad tuksnesis ir pārvarēts? Kā pazīt to brīdi, kad kājas vairs nestiek tuksneša smiltīs un plaušas sāk ieelpot zaļojošās zāles un koku smaržu? To droši vien var pasacīt tikai tas, kurš tuksnesis šķērsojas. Taču nedomāsim, ka ir runa tikai par vienu tuksnesi dzīvē. Vienu lielo pārēju no dzīves pirmās uz otro pusi. Es domāju, ka mēs visi bez izņēmuma zinām, par ko ir runa, kad dzirdam par mūsu dzīves lielajiem pārējas posmiem, mūsu dzīves lielajām iziešanām, pāriešanām, tām norisēm, kuru bibliskās metaforas ir sarkanās jūras šķērsošana, iziešana no Ēģipts, klejošana Sinai tuksnesī, Jordāna šķērsošana, Bābeles trimda, Mateja muitas būdas atstāšana, mācekļu aicināšana, Emavas ceļinieki un daudzas, daudzas citas metaforas stāst notikumi. Jo vismaz viena pāriešana mums ir aiz muguras, es domāju, visiem, un tā ir tā mūsu ego izveidošanās. Tā pārēja no bērnības un jaunības uz pieaugušo autonomo no savu vecāku ģimenes neatkarīgo cilvēku. Daudzi no mums zina, ka tas nebija nec viegls, nec patīkams ceļš. Taču zeme, kurā mēs nonācām, atsvēra gan mūsējās, gan apkārtējos sāpes, kas vienmēr rodas tad, kad kāds cenšas izrauties no vecās pasaules ciešajiem apkampieniem, gribot, bet nespējot palikt, gribot, bet nespējot iziet. Taču beigās izejot no savas zemes un savas cilts un dodoties uz zemi, kas atrodas aiz tām durvīm, pie kurām esam sākuši klauvēt. Kā zināt, ka tuksnesis pārvarēts? Tikai, ja zinām, pēc kā pazīt tuksnesi. Un tā ir nāve. Mūsu katra dzīves pirmajā pārējā, tajā no bērnības un jaunības uz pieaugušo cilvēku, tās klātbūtne vēl nav tik izteikta sajūtam. Jo tad mēs zaudējam to, kas vēl neesam paši. Tas ir tikai tēva nams, zeme un cilts. Tā mirst, bet tā jaunā dzīvība, kas mūsos ir stiprāka, tā ir jauna, spēcīga, radoša, tās priekšā šķiras jūras un pakvanās kalni. Dzīves otrajā pārējā, tā sauktajā dzīves vidus krīzē, šī nāves izjūta ir nesalīdzināmi spēcīgāka. Jo tad mirst taisni tas, kas tu esi izveidojies. Un šī izjūta patiešām ir sava mirstīguma skaidra apzināšanās, nāves kā neatvairāmā likteņa pieņemšana. Tā patiesi ir šausminoša atziņa, kas cilvēku pārņem tā kā nekad agrāk, un iespiežas visos apziņas slāņos, ietiecās vis tālākajos tās stūrīšos. Šī atziņa
ir vienlaikus galvenais pārmaiņu katalizators. Kā teica senie alķīmiķi, cauri rūsai spiežas zelts. Un šī neizbēgamās nāves izjūta, kas ne saukta, ne gaidīta atnāk dzīves vidū, arī ir tā rūsa. Apjauta par neizbēgamu sarūsēšanu. Un kamēr cilvēks neizies cauri šim savam kapam, pārēja nav izbeigta, nav pabeigta. Jo tieši tā ir galvenā tūkstneša pazīme lielajās dzīves pārējās, kad vecais cilvēks izūd un personība restruktūrējas apkārt jaunajam, no jauna apjaustajam centram. Katra dzīves pārēja ir tuvošanās savam autentiskajam centram, savai īstajai patībai, ko pagaidām aizēno tas, ko mēs uzskatām par sevi, bet kas patiesībā ir ilūzija par dzīvi un sevi. Mūsu izšķirošās izaugsmes zīmes ir tā skaudrā atskārsuma par to, kas ir īsts un kas ir neīsts. Un mūsu izaugsme sastāv no šīm dzīves pārējām. Un tāpēc šīs dzīves pārējas ir labas. Tās ir grūtas, sāpīgas, bieži vien baisas, kā virvēs iekārti tilti pāri bezdebeņiem, bet bez šīm pārējām mēs paliktu akli, paralizēti, mēmi. Mēs tā arī visu savu dzīvi nosēdētu, kā akvais Bartimejs ceļmalā, vai kā tas vīrs pie Bedzadas peldvietas, mūs vienkārši aiznestu kā nainas jaunekli, un neviens tā arī neatnāktu mūs pamodināt, kā jāir meitiņa, un tā tālāk, un tā joprojām. Iznākšana no tuksneša ir arī sastapšanās ar savu īsto patību. Tā arī ir šī sastapšanās, vai vismaz ar kaut ko būtiski īstāku nekā tas, kas bija iepriekš. Man šķiet, ka par šo brīdi stāsta arī visi Jēzus dziedināšanas stāsti. Ko izjūt cilvēks, kad viņam atvēra acis? Vai kad viņš varēja celties un ņemt savu gultu? Kas bija tā atskārsuma par sevi, kad acis atvēra nainis jauneklis, Jaira meitiņa vai Lācars? Viņi visi bez izņēmuma iznāca no mirušo valstības, pat ja viņi nebija bijuši miruši. Jo viņi visi bija nonākuši strupceļā, pirms nāca Jēzus. Ceļa galā, kapā, telpā, kur nav durju, izmisumā, bezjēdzībā, neziņā. Ceļš pie savas īstās patības vai vismaz pie sastapšanās ar to ved cauri šai mirušo valstībai. Tas vienkārši tā ir. Tas ir vienkārši jāpieņem. Taču kas notiek, kad tu sāc savai īstajai patībai tuvoties? Neparastā kārtā mūsu īstā patība nav nedz jaunas iespējas, nedz milzīgas enerģijas pieplūdums, ar ko atkal varēsim gāst kaunus. Īstā patība, mūsu gars, centrs un kodols ir pavisam kas cits. Tas ir tā, it kā, kad iezīmējas kāds mūžīgās gudrības pavediens. Tas ir tā, it kā parādās taka, kas mūs vedīs pie pērvis mūsos, pie tā, kas mēs paties esam, pie uzdevumiem, kuri kļūs par mūsu dzīves svarīgākajiem uzdevumiem. Tā ir taka cauri rūsai pie zelta. Un tas arī ir zelts, ko tu sajūti sev zem kājām, kad pamazām beidzas tūkstneša smiltis. Vai ne par to stāsta atklāsums grāmata, ka tā runā par jauno Jeruzalemi? Mūris bija cels no jašmas, mēs lasām, un pilsēta no tīra zelta, tik tīra kā dzidrs stikls. Pilsēta siela bija no tīra zelta, kas bija caurspīdīgs kā stikls. Tauta staigās tās gaismā, un zemes ķēniņi nesīs tajā savu spožumu. Dienā tās vārti netiks aizslēgti, nakts tur vairs nebūs. Tajā ieplūdīs tautu spožums un gods, bet nekad tur neieies necienīgais, nešķīstais un melīgais. Tajā ieies tikai tie, kas ierakstīti jēra dzīvības grāmatā. Un taisni tā, tajā nav iespējams ieiet,
neapglabājot neīsto, neizejot cauri naktī, tūkstnesim, bailēm, mirušo valstībai. Tajā nav iespējams ieiet, neapglabājot šo iluzoro. Bet kas tad notiek, kad tūkstnes pārvarēts? Kad runā par baznīcu, par draudzi, viens no atslēgas vārdiem, ko lieto, lai izteiktu, kas tas viss ir, ir vārds sadraudzība, kopība. Mēs pat ticības apliecībā sakam, ka mēs ticam uz svēto sadraudzi. Taču šis vārds ir visnotaļ mulsinošs. Agrāk gan bija vēl trakāk. Mēs teicām, ka ticam uz svēto biedrību. Taču redziet, šiem nepārāk veiksmīgajiem latviešu valodas vārdiem apakšā ir grieķu koinos, kas nozīmē kopējais, vispārējais, vispār zināmais, publiskais. Piemēram, grieķu valodas dialekts, kurā tika uzrakstīta jaunā derība, bija koinē dialekts, proti vulgārais, tautas valoda, nevis augstā, literārā, elitārā. Cita starpā tas jāpatur prātā, ka jaunā derība uzrakstīt zemāko slāņu sarunvalodā. Un kā tāda daudziem sava laika cilvēkiem nebūtu nelikāts kāds tur smalkais un reliģisks svētais teksts. Tas ir mazliet ironiski, ka mūsu svētie raksti ir uzrakstīti, sacīsim tā, vienā maskačkas, tā teikt, dialektā. Tas kaut ko saka par mūsu ticības pamatiem. Par to, cik tie un kam tie ir auži atvērti. Un varbūt tāpēc bieži vien izskatās neiederīgi tajā ārējā greznumā un pareizībā kādus tos bieži ietērpi. Jo pašos pamatos ir fundamentāla vienkāršība, absolūta pieejamība, vispārējas raksturs, vispār zināmas lietas, kas nav paredzētas šauram izradzēto pūciņam. Te ir ko padomāt, kad apjaušam, ka valoda, kurā izteicās pirmie kristieši un sarakstīja savus darbus, bija tik vienkārša un visiem saprotama, tik ļoti tā laika parastā cilvēka tēlos un iedzienos runājoša, ka kristietība kļuva tik vispārēja, tik saprotama, tik visiem pieejama. Tā nerunāja kādā reliģiskā žargonā un neizteicās vārdos, kur nozīme bija jāmeklē svešvārdu vārnīcās. Tā nerunāja iedzienos, kas lielai daļai būtu bijuši sveši vai pārprotami, tā kā tas bieži ir tagad. Jā, tā kā tas ir tagad. Jo, manuprāt, baznīca vismaz tās daudzās izpausmēs šodien ir pazaudējušo, ko ir ne raksturu. Tagad ir mazliet cita tēma. Taču vārdam koinos, ja tas tiek lietots attiecībā uz cilvēku, patiešām ir šīs vienkāršības nozīme. Viens koinos cilvēks ir draudzīgs, pieejams, nesamākslots, nesamudrīts. Baznīca kā koinonijā, draudzīga, pieejama, nesamākslot. Lūk tāda sadraudzība, tāda kopība, tāda kopiena. Bet kā tad tas attiecās uz dzīves lielajām pārējām, uz iziešanu no tuksneša? Ļoti tieši. Jo iziešana no tuksneša, no šīs iekšējās cīņas ar sevi, ir ieiešana kopībā, ieiešana attiecībās. Tā ir tā koinonijas izjūta, kas parādās dzīves pārējais noslēgumā. Tā ir tā apsolītās zemes ieraudzīšana, to jauno Jeruzalemes, tas jaunās Jeruzalemes čavu sadzirdēšana. Tas ir tas vasarsvētku rīts, uz kur ieradās sačākstējušie mācekļi ar loterijā izvauzēto trūkstošo 12. Jūdas vietā, un tad viņi piedzīvoja gara plūsmu, koinonijas plūsmu. Kas radīja neaptveramu un neuzkonstruējamu intensīvas tuvības atmosfēru, kur visi sajūtās kā viena miesa un dvēsele, saprata cits citu valodas, kur nojuka robežas un saites un piepeši radās iespēja pat mācekļu dialogam ar krustā sitējiem vai tā atbalstītājiem. Citiem vārdiem, izejot no tuksneša, tu nonāc attiecību plūsmā. Kas tevi ved cauri un pāri tam, kas agrāk bija nepārējami žogi, bezdibenīgi dziļums starp sociālām kārtām, reliģiskām piederībām, nacionālām atšķirībām,
izcelsmi, vecumu, izglītību un raksturiem. Iziešana no tuksneša, tad, kad tu esi šķērsojis dzīves lielās pārejas, ir nonākšana attiecībās, jaunā komunikācijā, attiecībās, tāda veida attiecībās, kur arvien mazāk kaut ko nozīmē struktūras un hierarhijas, un arvien vairāk kaut kas tas, ko mēs piedzīvojam, piemēram, svētā vakarēdiena mīlestā. Vai varbūt kaut kas tas, ko mēs piedzīvojam ceturtdienas vakarā, kad šeit notika Toma mise, un cilvēki pulcējās pie vakarēdiena nevis mazos pulciņos pie altāra, sanākot kopā, bet izstājās pa visu baznīcas perimetru, savienojoties viens ar otru, esot viens otram līdzās, esot vienā lokā. Kaut kas tāds. Jā, izejot no tuksneša, tu nonāc dzīvē nevis līdzās citiem vai zem citiem vai pār citiem, bet, kā saka izcilvais ebreju filosofs Martins Bubers, dzīvē starp daudziem cilvēkiem. Jo patiesībā ceļš no neīstās patības uz īsto patību ir ceļš, kurā es samazinās un mēs pieaug. Tieši tur jau ir tā vienkāršā lieta, ka ego irstot, irst šī fokusēšanās uz sevi kā visuma centru. Un notiek šī atvēršanās citiem, visiem, citu ieraudzīšana lielā mēs apzināšanās. Ceļš no es uz tu, kā teica Bubers. Tu nonāc, vai tu vienkārši pamodies daudzu tavu dvēseles radinieku pilnā pasaulē. Nevelti Jēzus par Dievu valstību runā kā par kāzu mielestu. Nonākšana tuvāk īstajai patībai iegūst šos kāzu ceļojuma medus mēneša mīlošu attiecību vaipstus. Tu iegūst visa tava esība, visa tava dzīve. Tā ir tā kāzu ceļojuma kopība, bet nevairs ar vienu izradzēto, bet ar visiem, ja saprotat, ko es ar to domāju. Viss nonāk tev tuvāk. Un varbūt draudz, baznīca, pati ir kā tāda metafora, redzamība tādām attiecībām ar sevi, Dievu un citiem, kurās nonākot mēs esam pienākuši pie kādām durvīm, kur paliekot, tam pašam, kas es esmu, sākas kāds lielais mēs, pie durvībais, kurām mēs esam paši. Un varbūt šīs durvis nemaz nav ciet. Varbūt viņas ir vaļā. Galvenais uzdevums ir atstāt tuksnesi nevis sev aiz muguras, bet atstāt to sevī. Tad, kad piedzīvojam kādas dzīves pārejas, svarīgi ir palikt atvērtiem to pārēju iespējamībai, kas vēl tikai nāks. Mums priekšā būs vēl citi tilti un tuksneši, jo mēs vēl neviens neesam nonākuši ēkā, kas ir no Dieva. Mēs joprojām mītam rokām darinātās teltīs, kuras būs jāpārceļ, kuras būs jānojauc. Tāpēc pats galvenais ir saglabāt attiecības ar tuksnesi, ar tiltu, ar ceļu. Tas tieši palīdzēs nepārvērst jauno dzīves posmu, jauno zemi, jauno Jeruzālemi par vecās paraudīju. Tieši tāpēc senajiem ebrejiem, kad viņi izgāja no Ēģiptes verdzības un pēc zināma laika sasniedz apsolvīto zemi, tika pavēlēts katru gadu svinēt pasā svētkus. Tā it kā viņi tūdaļ atkal dotos teikšu ceļā. Viņiem bija šie svētki jāsvin ar sandalēm kājās, ar ceļa spieķi, kas atbalstīts pret krēslu, ēdot neraudzētu maizi, ko nebija paspēts saraudzēt, jo laika bija maz un tā tālāk. Varbūt tieši tāpēc, vai viņi zinātu. Vai tad, kad viņi sacēlas pilsētas, nospraudīs robežas, tad, kad viņiem liksies, ka viņi te ir uz visiem laikiem, vai viņi zinātu, ka ceļš nav beidzies? Un vai arī mēs zinātu, ka tas turpinās? Jo mēs esam ceļotāji, un dzīve ir piedzīvojums, un ceļojums daudz vairāk nekā mums šķiet. Un mūsu ceļš neiesēžas garos atmiņu stāstos,
Un to nedrīkst kavēt vecs vīri, kas visu zina labāk. Viss ir labi. Dzīve ir stabila, iegājusi savā gūtnē. Tā ir mierīga, tā plūst. Bet dzīves ir vairāk, daudz, daudz vairāk. Un mūsu misija vēl nebūtu nav piepildīta. Jo arī mēs, šeit kopā esošie, vienmēr tiekam sapulcināti, lai zinātu, ka mēs dodamies ceļā, kad mēs dosimies ceļā, kad laiks pienāks. Un mums visiem kabatās ir sēklas, kas būs jāiestāda pavisam citā zemē. Āmen.